Re, viss ēters ir te! Pēc ugunsgrēka un 8 cilvēku nāves nelegālā hostelī Rīgā Merķeļa ielā turpina pārbaudīt līdzīgas vietas, kur iespējams nepiemērotās telpās, kas neatbilst drošības prasībām, izmitina cilvēkus. Līdz šim pārbaudītas 34 naktsmītnes. Tajās 14 telpas ir neatbilstīgas un to eksploatācija notiek patvaļīgi. Turpina Dāvids Freidenfelds. Pārbaudīts arī naktsmītnes, kurām līdzīgi kā Merķeļa ielas hostlim iepriekš bijušas pārbaudes un telpu izmantošana aizliegta. Starp tām vairākas darbība turpinājušas, sacīja Rīgas mērs Mārtiņš Staķis šodien raidījumā Rīta panorāma. Tik apsakots vēl 27 objekti, kuros ar atzinumu par būvis pārbaudi 2020. 2021. Gadā tika uzlikts par pienākumu pārtraukt eksploatāciju. Lielā daļā tas tiešām tika izdarīts, bet tomēr 9 tika konstatēts, ka eksploatācija tiek turpināta. Un šajās adresēs, kur bija šī patvaļīgā eksploatācija, mēs veiksim atkārtotas pārbaudes vēl šonadēļ. Kopš traģēdijas vairākkārt norādīts uz nepietiekamām pilnvarām uzraugošajām iestādēm, kas par pārkāpumiem zina, bet pārtraukt, piemēram, hosteļa darbību nevar. Kā nereti mūsu valstī notiek, ka viens dienas skatās uz otru dienas, tam būtu jāpieņem lēmums, ne tam būtu jāpieņem lēmums, beigās neviens lēmumu nepieņem, un šī nesankcionētā nelegālā darbība turpinās un pat var beigties šā traģiski. Būvniecības valsts kontrolas birojā norāda, ka pērn 60% gadījumu veicot uzraudzību konstatēta patvaļīga būvniecība ne tikai hosteļos. Tā, kad mēs runājam par patvaļīgu būvniecību, mēs nerunājam tikai un vienīgi par kaut kādu pārbūvi, par nojaukšanu, papildu sienu uzstādīšanu. Mēs arī runājam par to, ka dēka eksploatēt neatbilstoši paredzētajiem mērķiem. Jārunā ne tikai šobrīd par hosteļiem. Mums ir jārunā par visām ēkām, kas ir attiecīgi ir uzceltas Latvijā. Lai līdzīga traģēdija neatkārtotos, šodien lemts veidot darba grupu ekonomikas ministrijas vadībā. Tās mērķis ir panākt, lai telpu īpašnieki, kuri veikuši patvaļīgu būvniecību, varētu vieglāk to saskaņot ar atbildīgajām iestādēm. Bet tiem īpašniekiem, kas iestāžu prasības ignorē, noteikti nopietnākas sankcijas. Cilvēkiem iespējams nav vēlēšanās iešot milzīgu birokrātisko slogu, tāpēc mēs arī pie šī jautājuma pieskārāmies, ka varbūt tas ir par daudz. Sarežģīts process, cilvēki izvēlas vienkārši pārbūvēt un neko nedarīt. Šeit mēs pievērsām uzmanību gan tādam tā kā burkānu, gan pātegas formātam, cilvēku nesodot, ļaujot tiem sakārtot dokumentus, arī sabiedrību informējot par šo iespēju. Bet gadījumā, ja ir klāja ignorants, tad tomēr arī iespēja rīkoties. Viena no tādām piedāvātajām sankcijām bija elektroenerģijas atslēgšana, apkurs atslēgšana konkrētajam hostelim. Atsevišķu darbu grupu izveidojas Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Tajā plānots atrast veidu, kā gadījumos, ja vietas eksploatācija aizliegt, to slēgt, kā par fiksētiem pārkāpumiem ziņot pārējām institūcijām un kā, piemēram, hosteļus certificēt. Arī premjers pievēršas uzmanību un uzdevis ministriem sniegt priekšlikumus valdībai par to, kas būtu jāmaina normatīvajos aktos un procedūrās. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.